Vārds deputātam Aleksandram Kirštēnam. Cienījamā priekšsēdētāja, godājumie deputāti, ministru kungi. Es domāju, ka pateicības un komplimentus mēs jau esam izteikuši un varam sākt runāt nopietni. Tātad te jau pieminēja divus svarīgākos notikumus, kas ietekmēs ne tikai Latvijas un arī Eiropas Savienības esošo un arī nākošo situāciju politisko. Bet es domāju, ka tikpat svarīgi ir secināt, ka pasaule mainīsies neatgriezniski. Un visprecīzāk to ir noformulējis britu laikraks Guardian. Citēju. Pēcies sabrukums mums rāda, ka dažos gados var sabrukt it kā stabilas sistēmas. Kas tad ir noticis? Citēju atkal. Izrādās tavu brīnumu, ka kopienas, pēstniecības, tradīcijas, identitāte izrādās svarīgāks par individu brīvību un pašnoteikšanos. Pasaule vairs nekad nebūs globalizēt liberāli, kā līdz šim. Liberālā globālā pasaules kārtība. Un otrs, ko pieminēja ekonomikas publicists Edvards Lukas, ka mēs dzīvojam post-NATO laikmetā, nevis NATO laikmetā. Tas nav nekas slikts, tas ir fakta konstatējums. Nav augstais karš, un post-NATO faktiski situācija iestājās tad, kad Francija jau sāka būvēt mistrālus Krievijai. Jā. Tas jau bija brīdinājums, ka kaut kas reģionāli šajā starptautiskajās organizācijās ir savādāks nekā mēs cerējām. Starptautiskie tirzniecības līgumi kopēja zaudē savu nozīmi, bet arī starptautiskās organizācijas zaudē savu nozīmi. Un to pierāda ne jau tikai ASV prezidenta pēdējie rīkojumi par izstāšanos no transatlantiskā tirzniecības līguma un no TTP, bet arī tikko parakstītais ASV prezidenta rīkojums par finansējumu samazināšanu apvienoto nāciju organizācijai. Tas ir signāls, ka mums vairāk ir jāpaļaujas saviem spēkiem uz reģionālo sadarbību un mazāk jāatceras starptautiskajām organizācijām. Kas tad bija tik slikts šajā starptautiskās līgumos tirzniecības? It kā jau viss bija ļoti skaisti, bet atkal citēju to pašu Guardianu. Šie līgumi paredzēja starptautisko korporāciju tiesības sūdzēt valstis tiesā par tiem nelabvēlīgiem nosacījumiem un par šo nelabvēlīgo nosacījumu ieviešanu, radikāli ierobežojot valstu pašnoteikšanos. Es domāju, ka ja mēs arī atjaunosim darbu pie transatlantiskā tirdzniecības līguma, tad šāds punkts tur vairs nebūs, jebkurā gadījumā, ja viņš būs, tad neviens parlaments Eiropas Savienībai nesaskaņos. Labāka globālo korporāciju darbības regulācija un tāda nodokļu politika, kas mazina nevienlīdzību. Tāda ir mūsu nākotne. Mēs zinām, ka lielās starptautiskās korporācijas Eiropas Savienībā bija izvairījušās no nodokļu maksāšanas. Eirozona. Atkal ir pieminēts Brexits, bet man īsti nav skaidrs, un es domāju, mēs arī nevaram dot pēc kādiem 6-7 mēnešiem novērtējumu. Man tikai pārsteidz, un varbūt, ka nākošajā gadā mēs to varēsim analizēt nopietnāk, mani pārsteidz pretēji pesimistiskajām prognozēm ārkārtīgi veiksmīga ekonomiskā situācija. Es izrakstīju te dažu datu sakarā ar Mārciņas kursa kritumu. Lielbritānijā viņi ir sasniegusi lielāko lauksaimniecības eksportu pēdējos 6 mēnešos lauksaimniecības preču eksports ir pieaudzis par 13%. Autoražošana ir sasniegusi pēdējo 5 gadu lielāko rādītāju un visu laiku zemāko bezdarba līmeni. Vajadzēja taču būt tā kā otrādi psiholoģiski, kaut kas te neiet kopā. Sarunas būs grūtas ar Lielbritāniju. Kam būs grūtas? Vai jūs ziniet, ka Vācija visvairāk savus automobiļus pārdod Lielbritānijā no Eiropas Savienības valstīm? Tātad tās sarunas, es domāju, nemaz tik grūtas nebūs, un gan jau
tiks noslēgts savstarp izdevīgas tirdzniecības līgums. Mani mulsina viena cita lieta, runājot par ārlietu ministrijas un valdības darbību un arī par mūsu darbību. Kāpēc Latvijas iekšzemes koprodukts ir tikai 1 vai 2%? Ja mēs zinām, ka, lai pielīdzinātos Eiropas Savienības vidējiem līmenim, mums vajadzēja 4-5% IKP pieauguma katru gadu. Mēs skatījāmies kārtējo, nu, var jau skatīt arī pagājušā gada un aizpagājušā gada Eiropas Savienības komisijas gada ziņojumu, un tur ir labi parādīts tabulas gadu no gada Eirozonas vidēja rādītāji ir sliktāk par Eiropas Savienības vidējiem rādītājiem. Kāpēc Eirozonā strauji pasliktinās Grieķijas, Spānijas, Portugāles un pēdējā laikā Itālijas un Francijas ekonomiskā situācija? Kāpēc tagadējie 30 gadnieki ne tikai Eiropas Savienībā, bet arī Amerikas Savienotās valstīs nevar sasniegt to ienākumu līmeni, kāds viņu vecākiem bija 80. Gados? Tas ir pirmo reizi pēc otrā pasaules kara, jā. Krīt šis ienākuma līmenis, un tas bija, zināmā mērā, arī tas sniedz atbildi uz to, kāpēc ASV republikāņi uzvarēja demokrātus. Kāpēc Eirozonu velk uz leju, bet kāpēc Lielbritānija, Zviedri un Polija velk uz augšos Eiropas Savienības vidējos rādītājus? Mums taču stāstīja, ka tieši Eirozona būs tā, kas milzīgi palinās investīciju skaitu Latvijā. Es domāju, ka vislabākais piemērs mums ir Polija, kas ir tepat blakus. Pagājušā gadā Latvijas lauksaimniecības produktu eksports uz Poliju bija 90 miljonu eiro. Polijas eksports uz Latviju, jeb imports, mūsu imports bija trīsreiz lielāks kaut kur. Gandrīz trīsreiz lielāks ar 270 miljoniem eiro. Un kāda ir atšķirība? Daži domā, ka tāpēc, ka viņiem ir PVN samazinās, bet faktiski, redziet, mēs esam ārkārtīgi nevienlīdzīgā situācija. Poļiem ir zlots. Krīzes laikā poļi nedaudz pazemina savu zlotu vērtību, palētina savus preces ārvalstīs un paaugstina importējamo preču cenas. Un mēs nevaram ar viņiem konkurēt. Savā laikā, protams, Latvijai bija daudz labāka situācija, ka Polijai. Labi, ja runā par Eiropas Savienību, tad runājot par attiecībām ar Amerikas Savienotām valstīm, kas ir galvenais apdraudējums Latvijai? Sīrija? Krievija? Es domāju, ka galvenais apdraudējums ir taktiskie ieroči, taktiskie kodoli ieroči Krievijā. Un es domāju, ka ļoti labi, ka to ir saskatījis ASV prezidents un pateicis, ka pirmais un svarīgākais uzdevums ir vienoties ar Krieviju par taktisko kodolu, vispār par kodolu ieroču, tā skaitā taktisko kodolu ieroču samazinājumu. Jo šo ieroču pielietošanu varētu iznīcināt Latviju uzreiz. Pagājušajā ziņojumā ārlietu ministrs daudz stāstīja par Sīriju, bet šoreiz noklusē, man nav skaidrs. Sīrijas bēgļi ir Eiropai, bet sarunas notiek Astanā, kurā nepiedalās Eiropas Savienība, kā novērotāji ir pieaicināts Amerikas Savienotās valsts. Kā tas ir skaidrojums, ka Turcija, Irāna un Krievija ir tie, kas izkārtoja pamieru Sīrijā, kas nav ideāls, varbūt pat nav labs, bet ir nesalīdzinājumi labāks par karadarbību. Turcija, Irāna, Krievija. Tātad reģionālajiem spēkiem un reģionālajiem izkārtojumiem tā ir laba zīme. Nākotnē būs lielāka loma, kā starptautiskajām organizācijām acīm redzot. Šeit netika pieminēt Izraela, kas arī potenciāls konflikta izraisīšana savots restīvi Izraels un palestīniešu attiecības, jo nepārtraukti notiek ANO drošības padomes rezolūcija ignorēšana, un es tur arī neko labu nākotnē neredzu. Un beigās, ko mēs varam darīt? Mums ir vairāk jātic sev. Ministri kungs, vai tas, ka Latvijas diplomāti Briselē viskā viens atteicās no latviskas skolas un devu priekšroku mācībām Frančoda, lai gan viņiem bija iespēja aptaujā pateikt un bija tāda iespēja mācīties latviešu valodā, bet viņi no tā atteicās, vai tas rāda piemēru pārējiem, ka mēs ticam savai valstī? Ministri kungs, vai nebūtu pareizi atsaukt šos diplomātus un pārcelt darbu uz Vidusāziju? Un pēdējais. Katram gadījumam, es domāju, runājot par šo Eirozonu, mums varbūt vajadzētu arī
sameklēt jau laicīgi tādu Latvijas bankas valdi, kas spēs novērtīt situāciju un, ja nepieciešams, nākotnē atgriezties pie savas valūtas. Ja runā, te tika pieminēts it kā reģionālais, ja mini NATO, Ziemeļu valstis, Polija, Baltijas valsts, tas ir lielisks un labs projekts, bet problēma ir ar Somiju. Ziniet, ka Somija ir ļoti atturīga. Un tad, kad Saeimas delegācija pirms iestāšanās NATO viesojās Somijā, mums silti ieteica to nedarīt, lai nebojātu attiecības. Es nezinu, tas ir darbs ārlietu ministrijai pārliecināt Somas aktīvāk pieslēgties. Tāpat kā Zviedrija to dara, pārējās Ziemeļu valsts Somija ir ļoti atturīga šajā jautājumā. Un beigās. Es tomēr ieteiktu dažiem bijušiem politiķiem nelaist garām iespēju paklusēt, ka savā laikā to vajadzētu darīt iebrukumu, pirms iebrukumu Irākā, un tagad to vajadzētu darīt runājot par ASV jaunu administrāciju. Paldies par uzmanību.